Mēs esam kopiena kustība jauniešu pastorālā māja. Mēs esam draugu un domu biedru pulciņš, kas pirms pāris gadiem nolēmām, ka būtu vērts ne tikai būt draugiem, bet arī kaut kā dalīties ar to prieku, draudzību, sirsnību, kas ir mūsos. Un, nu jau pirms 4-3 gadiem sākām rīkot vasaras nometnes ģimenēm, kurās aug bērni ar īpašām vajadzībām. Un tad mēs pamazām šī mūsu nelielā iniciatīva auga. Un tagad jau rīkojam vasarās divas nometnes un ik mēnesi tiekamies ar ģimenēm, ar īpašajiem bērniem. Svinam kopā būšanu, ikdienas svētkus un priecājamies par draudzību. Man ir prieks redzēt, ka jaunieši darbojas ar īpašiem bērniem, jo viņi spēj apsēsties blakus uz grīdas, viņi spēj darboties tajās lietās, kas bērnus interesē, spēj ieraudzīt tās intereses. Jā, tad man sagādāja milzīgu prieku un principā tas nav darbs, tā ir vienkārši katru reizi tāda prieka baudīšana.